Nē, nē, tev jāstāv turēt galvu, labi, galvu. Un tagad mums būtu korekti jānovērt, vai mums kā pārstāvjiem ir jāklausās visu prezentāciju, vai mums jāpajautā šiem diviem cilvēkiem, vai viņi atkal, piemēram, atbrauc uz salgas domu, vai sveikiem cilvēkiem. Tas ir tikai korekti, jo laiks ir tādā. Nē, viens uz savus pabežiem. Nu, tev prezentācijas laikam ir tagad? Nē, nē, īsās kāds. Pirmo reizi. Viņai viss. Negu pirmo reizi mums pašiem būs. Nē, nu būs viens, un būs viņš viss jādzīv. Es eju šitā. Šis uz priekšu. Viens labās un skatās. Nu sākam. Sākam. Jā. Augstiem ir izstrādāts teritorijas plānojums pirmā redakcija, un teritorijas plānojums tātad ir
ilgtermiņa teritorijas attīstības plānošanas dokuments. Un viņš sastāv no saistošās daļas, pašvaldība apstiprinās saistošiem noteikumiem un ir paskaidrojums raksts. Protams, ka saskaņā ar teritorijas plānošanas izstrādā saskaņā ar stratēģiju, kas arī ir salīdzinoši jauna, aktuāla, un ievērojot to, un šobrīd arī ir spēkā. Saugras novada teritorijas plānojumu un Sējas novada teritorijas plānojumu, kāds viņš tādu ir apstiprināts. Mēs esam izvērtējuši arī lokāl plānojumus un detāl plānojumus, un lielākā daļa tie, kas ir vecāki par 10 gadiem, tie ir integrēti teritorijas plānojumā, ja viņi nav pretrunā ar šobrīd esam normatīvajiem aktiem. Un redzot tomēr, ka 16 detāla plānojuma paliek spēkā, un arī lokā plānojuma daži paliek spēkā. Ja un vēl arī izstrādes stadijā, un tad tiks vērtēts, vai viņus varēs integrēt līdz teritorijas plānojuma apstiprināšanai, kur ir plānojums gada beigās šo teritorijas plānojumu apstiprināt. Arī ir jāpamato apdzīvoto vietu robežu izmaiņas, tas ir aktuāli bez tā, ka iepriekš varēja dalīt zemes mazākās par 2 hektāriem, tādēļ arī redzat, ka Pabažu ciems ir papaties līdz ceļam, bija tā doma, ka varētu attīstīties šis abūs teritorijas, ne tikai lauksaimnieciski izmantošana, mazliet viņa arī Sēja, bija doma viņu vēl līdz pašai Siguldas robežai vilkt, bet ar valsts ceļiem runājot, mums ir tādas nepatīkumas konfigurācijas, teritorijas veidojās, un tur ir zināmas tās saimniecības, un nolēmām tur šo ciemu nepaplašināt. Loja un Murjāņa faktiski paliek līdzīgi, tā kā ir bijis. Loja tiešām ir tieši tajās pašās robežās. Murjāņa ir nedaudz precizētā teritorija. Tas ir pati arī bijis tā, ka ir 3 gārsmuži bijušas. Tāda viena maza daļa, kur ir tikai bijis iesniegums par dalīšanu, ļoti sen, to mēs ilgām lauksaimniecības teritorijā, bet tā daļa, kas ir pie Salkustu pagasta, zemes, ciema zeme, tā faktiski tiek apvienota ar šo ciemu, un ja mēs uzaugas ar mežvidi, un gāršmužu jūs redzat tādā konfigurācijā, tādā skēmā. Un Sējas pagastā paliek tās pats skaits arī 7 ciemi. Es arī pazūkšu. Es veselīgi. Es vairāk, jā, par Sēju. Ir veselīgi, bet tā ir iekļautas pilsētā. Pilsētā. Jā. Tātad teritorijas plānojums nosaka funkcionālo zonējumu, funkcionālās zonas, un tur ir abūs parametri un minimālās zemes vienības platības. Un šāda tabula ir arī paskaidrojuma rakstā pielikumā pievienot. Ja nevar saprast, kas tad manā zonā ir atļauts, tad nu var redzēt, jo pamatā jau tas izmantošanas lokus ir ļoti plašs, arī dzīvojamās abūs teritorijās ir gan pakalpojumu objekti, lauksaimniecības teritorijas ir visplašākās. Sākot ar dzīvojumu apbūvi, beidzot ar ražošanu un pārstrādi. Jā, nu, rūpniecības teritorijās ir tāds mērķēts specifisks izmantošanas. Un jāņem vērā to, kad mēs varējām noteikt to, ko ļauj noteikumi. Piemēram, ciemos un pilsētās tikai drīkst noteikt šīs jauktas centra apbūvas teritorijas un dzīvojumās apbūvas teritorijas. Pārējās zonas mēs drīkstam noteikt gan ciemos, gan lauku teritorijā. Un arī zonu, kad skatāties savu, tad pievērsīt uzmanību tam, cik ir minimālā zemes vienības platība, kāda ir abūs parametri un kāda ir cita vēl noteikuma. Funkcionālais zonējums, tātad savus novadam būs šāds. Ir 3 veidu dzīvojumās savrupmā jābūs teritorijas, arī Pabažos, tātad ir CS
Šis saīsinājums vai vajadzēs viens, un tā atšķirība, kā redzat, ir starp to, cik sīki var dalīt dzēmes vienības. Vislielākā, tad dzēs divi, šķiet, ka pat saīspats tā nav, nebūtu. Un tad ir mastāvu dzīvojumās apbūves teritorijas. Tās pamatā ir pilsētā, bet arī pabašciemā ir Lojā, tur, kur ir daudz dzīvokļu apbūves teritorijas. Un daudz stāvu dzīvojumās apbūves teritorijas ir saukstos. Uz vienu zemes gabalu tātad var būvēt vienu dzīvojumā māju. Ja ņem, ja skatās vēl šīs dzēs divi un dzēm divi, kas jums laikam nebija tik raksturīgs, tad tomēr ir jāstās, jo ir noteikts viens arī teritorijās, kur ir meži, tādēļ mēs esam pievienojuši šo biotopu ekspertu atzinumu kā obligātu prasību. Jā, mums tad arī nav uz jums. Ir trīvi veidu publiskās apbūves teritorijas. Uz jums attiecas šī tēma bez citariem. Tas ir faktiski esošā publiskā apbūves, skolas, varētu būt arī pakalpojuma objekti, un arī tātad vietas, kur varētu būt tāda apbūve publiskā. Parasti liek valstī un valsts un pašvaldības zemes gabalam šo P-zonu, bet viņi var būt arī privātam zemes gabalam. Un jauktas centra apbūves teritorijas ir, kā mēs sakam, plānotāji pie sevīm, kad tā ir tā pati lauksamības teritorija ar ļoti plašu izmantošanu tikai ciemā. Tā kā, ja jūs redziet, ka jums ir funkcionālā zona jauktas centra apbūves teritorija, tad tur var sākot ar savrupmāju būvēt visu pakalpojumu objektu un pat arī ražošanu. Un saugstiem ir šī viena. Un tā tad ir arī viena atsevišķā apakšzona izdalība, lai izslētu ražošanu un varētu tā pilsētas centriem raksturīgi apbūvu veidoties, kur ir jauka dzīvojumā un publiskā apbūvu. Ir arī prasības tā tad minimālā koku krūmu stādījuma proporcijai. Ja nu tiešām šajā jauktajā, jauktas izmantošanas teritorijā ir kāds piesārņojušs objekts, tad un dzīvojumo publisko apbūvi ir jānotrošina šī aizsardzība. Un jāņem vērā, ja ir jauna degvielas uzpildes stacija, tad arī jāizstrādā ar detāla planējums un tikai pēc tam. Faktiski detāla planējuma arī šī degvielas uzpildes stacijas būšana šajā teritorijā ir jāpamato. Vēl ir divas rūpnieciskās apbūves teritorijas. Pamatā novadā ir R zona un Spulkas ostā ir ar viena, lai viņi varētu attīstīties atbilstoši savām vajadzībām. Viena tehniskās apbūves teritorija. Par rūpnieciskās apbūves teritorijām es liekam vairāk pastāstīšu, jo iepriekš vai šobrīd spēkā ir diezgan plašas ražošanas teritorijas novadā saliktas, saplānotas iepriekš, domājot, ka tajās vietās, kur ir ferma, tātad tur ir elektroapgāde, inženiera apgāde un varētu attīstīties. Bet nu, laiks ir pierādījis to, ka teritorijas nav pārvērtušās par rūpnieciskiem ražošanas uzņēmumiem un faktiski mēs atļaujam arī ļoti plašas lauksaimniecības teritorijās šīs darbības, tā kā tās ir turpmāk zonētas kā lauksaimniecības. Jāpievērš uzmanību uz derīgo izrakteņu atradnēm tikai tām, kurām ir licence vai atļauja, tiek noteikta R zona. Pastāstīšu vēl par to uz priekšu. Un, protams, tie citi noteikumi, kad robežojas ar dzīvojumu apbūvi, nedrīkst būt jānodrošina šie pasākumi. Un, ja nāk kāda jauna ražotne, kuru varētu piesaistīt arī transportu, ir jāizstrādā aizsardzības pasākumu autoceļiem. Divas transporta zonas, viena autoceļiem, viena dzelzceļam. Dzelzceļu mēs nosakām dzelzceļa nodaļu joslā. Transporta zona, šī pelēkā zona, varētu būt arī kādam privātajam ceļam, bet tas nav obligāti. Noteikti valsts autoceļiem, pašvaldības autoceļiem.
Ir arī transporta vispārīgais plāns izstrādāts, kas nosaka šo vienoto tīklu. Ja jūsu ceļš, teikšana, tā varētu būt, kad iekļaujās šajā vienotajā transporta tīklā, tad uz to gan attiecās noteikumi, šie abos noteikumi. Un arī ielu un ceļu kategorijas, tās ir noteikts, lai atbilstoši tām noteikti sarkanās līnijas. Vairākas dabas un apstādījuma teritorijas, tās parasti nosaka ciemos pilsētā, bet gadās arī, kad ārpus paipiesējas pamatsklošas parks. Viņam vairāk, es domāju, ka nav ko kapsētas, tātad ir pašvaldības zemes mazdārziņiem, kas bez apbūves DA un DA3 ir gandrīz līdzvērtīgs, tikai DA3 ir ar lielāku labiekārtojumu. Un tiempīgi teritorijas, tas ir Saukrastos un Pludmales Saukrastos. Mēs aizliedzam, tad debes un apstādījumu teritorijas kailu cirka, varētu būt cita cirka. Par prognozēto apmeklētāju skaitu būtu jāpievērš uzmanību, kad izstrādā labiekārtojumu projektus. Nu jā, un piekristā mēs runāsim arī par šo zvenību apmeklēt un ūdens turistu apmeklēt vietām. Teritorijas plānojumu ietveros izstrādāts arī ainā un publiskās ārtelpas attīstības plāns. Uzmanība arī piekristai, ne tikai visam novadam. Un tajā par sēju runājot, ir noteikti šie rekreācija nozīmīgie funkcionālie savienojumi, lai viņi būtu starp ciemiem, sējas pagasta ciemiem. Un arī publiskās ārtelpas attīstības centri ar noteiktiem rekomendācijām labiekārtojumam. Vēl ir funkcionālās zonas divas lauksaimniecības teritorijas. Pamatā tā ir lauksaimniecības teritorija L. Un ciemos un pilsētā varētu būt arī L1. Trīs meža zonas, parastā M. Tāpat kā Sējas pagastā jau bija iepriekš atsevišķa apakšzona Ādaša poligonam, lai netrācētu aizsardzības ministrijai rīkoties savā objektā. Un mežzemes pilsētās un cīmos, privātajiem piedarošiem meži, arī tajos varēs būvēt vienu pilsētu. Iepriekš to nevarēja darīt pēc saskaņā ar Saukras teritorijas plānojumu. Un ūdens zona, ūdens teritorija. Katru dīķi jūs neredzēsiet kartē, vispār kartu ir izstrādāt 10 000 mērogā, bet tas, kas skaitās ūdens teritorija, tad ir ūdens tecis, kas ir garāks par 3 km, un lauku teritorijā garāks par 10 km, un 0,1 hektāru pilsētā vai lauku teritorijā 1 hektāru lieli mākslīgie ūdens objekti arī varētu būt kā U zona un spultas ostas ūdeni. Mazliet viņi būtu jāparunā par, ja mēs runājam par lauksaimniecības teritorijām, vispār par lauksaimniecības dzīvnieku turēšanu, tad to pilsētā ļoti ierobežo, bet Sējas pagastā vajadzētu pievērst uzmanību un padomāt, jo tas ir apmierinoši, mēs esam noteikuši konkrētas dzīvnieku vienības abūs noteikumos tikai tāpēc, ka valstī līdz galam īstenās sakārtot šie jautājumi un to ekvivalentu dzīvnieku vienību, ko piedāvā, un ko arī vispār ir jābūs noteikumi nosaka minimālos attālumus no šādām būvēm, tie, mūsuprāt, nav pietiekami. Tādēļ mēs noteicam tos konkrētos skaidrus. Minimālie attālumi no kaimiņu. Meža zonās noteikumi. Galvenais, kad vajadzētu izvēlēties apbūvēto daļu, uz kuras neatrodas mežs, izmantot dabiskās brauktuves, piebraucamiem ceļiem. Meža zemes atmežošana jāveic maksimāli saglabājot šīs vērtīgās vērtības, tādas vērtības.
Par derīgajiem izraktiņiem, kas iepriekš bija kā zona, turpmāk būs atļauti arī lauksaimniecības meža teritorijās, rūpnieciskās apbūves teritorijās un ūdens teritorijās. Tātad tikai tās, kur ir licence un atļauja, ir noteiktas, bet jūs redzat šajā skēmā, mēs esam apzinājuši visus. Es pūtīt. Tā pūtīja. Bet kā pūtīja? Lūk, tas iesvītrotais ir laukumi, kur pašlaik, no, kur ir tā policija. Un arī noteikti strādus. Tās ir tā R zonas pārējās, visas ir gan lauksaimniecība vai meža teritorija. Un tur var veikt šo derīgo izraktiņu ieguvi, tieši tā kā nosaka normatīvie akti. Bez funkcionālajām zonām, tātad ir teritorijas ar īpašiem noteikumiem, kur ir vēl papildus nosacījumi, uz Sējas pagasta attiecas ne visas. Un, piemēram, attiecas teritorijā ar centralizētu ūdens apgādes un kanalizācijas sistēmu, kurā mēs gribētu, lai cilvēki būvē jaunu māju pieslēgt ar šiem tīkliem. Tas ir gan tīkliem nepieciešams, gan pašvaldībai, kur apsaimnieko tīri ekonomiski pamatojumu dēļ. Vai jūs redzat šo zilo? Tā ir šī teritorija ar īpašiem noteikumiem 11. Šajā daļā pabešos. Ir arī Murjāņiem neliela lojai, protams, ar raganu, kur nāk sēmas. Sējā. Sējā ir. Jā, sējā. Jā. Tad saskaņā ar Latvijas valsts ceļiem viņu sniegto informāciju ir arī noteikti teritorijā paaugstināt trokšņa līmeni. Nu, tāda jauna prasība parādījusies iepriekš, tas teritorijas plānojumos nebija. Bet bija visu laiku runas par to, kad pie valsts autoceļiem būvējot nesaskaņot būvniecību. Un teritorijas plānojumā nevar teikt informatīvi, tam ir spēks. Viņš šajā teritorijā var arī pateikt, atļaut tikai sezonas raksturu apbūvi, teiksim, vasarnīcu, dārzmāju, šo patstāvīgo dzīvojumu apbūvi varētu atteikt arī. Un tās sarunās tādas neregulāras formas, pie tam ir arī generalizētas no šiem modelēšanas datiem, ko mēs saņemam. Tajās zonās esot, cilvēkam ir jāpievērš uzmanība, ka ar valsts ceļiem varētu būt arī kādas garāka runa. Teritorija ir īpašiem noteikumiem Mādažu militārais poligons, kas ietver gan pašu poligonu, gan viņa paplašināmās teritorijas. Nu, teritoriāli nav daudz, bet tomēr tās zemes vienības, viņiem tur bija tādi caurumi, to vidu kadastro sadalīti un izveidot šī jaunā poligona teritorija un 25 metri aizsardzības. Tā visa ir šajā teritorijā ar īpašiem noteikumiem, kur tad saimnieku aizsardzības ministrija. Zinot lojas specifiku ar iepriekš noteikto dzīvojumās apbūves teritoriju pie notekūdeņā attīrīšanas ietaisēm, esam izveidojuši šādu teritoriju ap centralizētas kanalizācijas sistēmas notekūdeņu attīrīšanas ietaisēm, ja nu tiešām ir līdzekļi un kaut kur tiek pārbūvēta attīrīšanas ietaisa, tad tā minimālā būtu 50 metri, kurā tiešām nekādu dzīvojumu apbūvi nevar veikt, bet šajos 150 metros atlikušajos ir noteikta lauksaimniecības teritorija apakšzona 1, kur varētu būt arī viena sēta. Un te pieredz arī informācija, ja tās ir paskatīties, kādas vispār ir aizsardzības. Ir arī vietas nozīmes kultūra vēsturiskā un dabas teritorija. Faktiski mastas saraksts ir, es pagastā ir viens objekts, kur mēs pārņēmām šīs prasības, kas attiecās no teritorijas plānojuma, tika paredzēts iepriekš arī detāla plānojuma izstrādāt šai teritorijai.
Bet, nu, lai būtu tā mūža sabūve ar pārkuru vienotu risināta savu teritoriju. Šis teritorijas noteikumiem. Un ir ainavu plānā arī izstrādāt saimnes vērtīgās teritorijas, uz seju attiecās ceļi, upju, ielējas. Ja mēs redzētu šis P6, Ragans ceļš arī uz Pabažiem, otrs ceļš. Un tur ir tā, ka šis ir viens no instrumentiem, kā mēs arī ierobežojam vēja elektrostacijas. Es redzēju pašā apakšā. Bet, nu, ja rodās būvādē šaubas, kāds objekts tiek attīstīts, kas ir ļoti neiedarīgs, tad pamatojoties šo 5, varētu arī paprasīt ainava arhitekta novērtējumu un attiecīgi koridēt tās būvapjomas materiālus un kaut ko arī aiziet. Rail Baltica šobrīd jau projektēšanas stadijā, bet mēs nerādām risinājumu. Mēs tātad rādām to, ko mums ļauj, ko satiksmes ministrija ir nopublicējusi oficiāli, un līdz ar to mums ir tāds nosacījums, ka tie pārējie pašvaldības vai citi ceļi šajā TIN 7 teritorijā arī saskaņā ar viņu risinājumu. Nu, jūs redzat, diezgan tā blāvi palēka zona pāri Garšmuižai, kur ir bijuši ļoti daudz diskusijas, bet ciems tiek sadalīts divās daļās. Jūs redzat, ir viņiem divi šķērsojumi projektēti abās pusēs Ķīšupei, bet tā sajūta droši vien sadalīšanas kaut kas saglabāsies uz priekšu. Nu, viņi jau ir. Jā, elektro pārvades līnijas savienojumu ar Igauniju. Un vēl pēdējā nacionālās nozīmes infrastruktūras transporta teritorija ir, diemžēl, vai par laimi, nezinu, kā no kura viedokļa skatoties, ja par Murjāņiem runājam 200 metru plats koridors, kurā arī ievietojās šis 9. Gada projekts, kurš paredzēja uz Valmieru 4 joslas, palielas tādas nobrauktuvis uz lojas pusi un vienu tā vietējo tādu apakšu pārvadu jāsaka. Nu, tāds sarežģīts projekts. Satiksmes ministrija teica, ka viņiem nav kāda problēma, ja arī būvēs tādas. Tikai viņiem vajadzētu zināt. Tā mēs esam izrunājuši darba grupā. Redzēs, ko viņi ierakstīs atzinumā, teritorijas plānojumu, bet viņi ļoti, tai savis ministrija Latvijas valsts ceļa atvainos. Latvijas valsts ceļa ļoti uztraucās par to, ka dabu tuvinās ceļā. Tas ir saprotams, ka viņi ir cietuši pierīgā, ka viņi ir cietas paplašināt ceļus, izbūvēt veloceliņus, attīstīties. Un tad viņi atkal uzliek šīs prasības arī uz tādiem ceļiem, kur patiesībā nav pamatojumi. Jā, tā satiksmes identitāte nav tik liela īpašība, runājot par Garšmuižu. Jā, no lojāla labi. Bet arī tā apbūve, viņa nav īpaši daudz valsts autoceļiem attīstības. Nu, izņemot, varbūt tādiem autoceļiem vietējas mazījums autoceļiem, kas jau ir dārstatības teritorijās, bet pārējiem arī šis koridors tiek ievērots. Tāpēc par to varbūt vēl būs kādi jautājumi. Un vēl arī meliorācijas jautājumi ir teritorijas plānojumā, kas par valsts ūdens notiks, ir zemkopības ministrijas nekustamību īpašuma atbildība. Un pēdējā laikā jautājumi tiek kārtot savu būvniecības informācijas sistēmu. Cik caur šo sistēmu sakārtojas, tik arī meliorācijas, varbūt tā informācija uzlabojas. Bet ko mēs varam teritorijas plānojumu ietvaros izdarīt, mēs esam sagatavojuši šo visu meliorācijas sistēmu plānu, apzinājuši tās
tos būvlietošanas grāvis, kas atrodas uz pašvaldības īpašumā piedrošajiem īpašumiem. Ir arī dažas teritorijas noteiktas, kur obligāti ir veicama meliorācijas pasākuma pirms būvniecības uzsākšanas. Un arī tāds līdz šim normatīvos aktos neregulēts jautājums, kā pilsētā un ciemos būvlietošanas grāvja aizsardzības, vai cik viņi ir, ja laukos viņi ir 8 līdz 10, tad pilsētā mēs esam patieši, ka tie ir 5 metri. Bet tā piekļūšana tomēr ir ar tehniku nepieciešama. Un aizsargjos karta, kurā mēs gan attēlojam to, kas jau ir valstī noteikts, gan arī nosakam paši savas, piemēram, krasta kāpu aizsargjos, to mēs runāsim vairāk pilsētā. Mēs aizsargjos arī, jums varētu sējas pagastā būt aktuāli, tad aizsargjos ar poligonu, ko es teicu, tie 25 metri, bet ir arī vēl tādas zonas, ko jūs redzat. Mēs tam noteikti, ka mēs aiziet pāri pa 6, 6, pēc tam mēs varam redzēt, ka helikopteru brauc un griežās viņu. Mēs tā izmantošu labu zonu. Un ar teritorijas plānojumu tiks noteikta īpašā režīma zona saprast pilsētā, bet tas neatieksies iebraukšanas ceru. Ja būs droši kaut kāds aiziešiem ieteikam vēl uz novada iedzīvotājiem, tiem, kas ir deklarējušies. Es jau proaktīvi par vēju un saules elektrostacijām uzliku saules elektrostacijas patiesībā regulē tad, ja ir kaut kādas nacionālas nozīmes lauksaimniecības zemes vērtīgas, vai es nezinu, ainaviski ļoti vērtīgas teritorijas, mēs šādas nelikām, nekonsultējām, bet ļaujam un tikai ir šie savstarpējie kaimiņu jautājumi regulēti. Par vēja elektrostacijām ir tā, ka pašvaldība nedrīkst noteikt prasības, tādēļ arī ar jaudu līdz 20 kilovatiem. Bet ļoti ceram, ka šo pusgadu kaut kas pavirzīsies vēl uz priekšu, jo arī vispārīgi apbūs noteikumi. Ministrija groza viņus un varbūt kaut ko varēs tomēr darīt, jo būtu ļoti svarīgi, jo attīstās šīs tehnoloģijas un katras saimniecība jūs tās vienkārši, nezinu, radošāk un grib piemērot un pielietot un pamēģināt. Un tas attīstīsies, tādēļ būtu labi, ja tomēr būtu arī mazajām vēja stacijām kaut kādu noteikumu. Skulds osta, protams, arī noteicām teritorijas pašvaldību funkciju nodrošināšanai. Tiek veikts arī strateģiskos ietekmes uz vidi novērtējums, to pāraugu vidas pāraudzības valsts birojas, un tā rekomendācijas mēs ņemsim vairāk pirms teritorijas plānojumā apstiprināšanas arī biroja atzīme rekomendācijas. Vienlaikus notiek teritorijas plānojuma un vidas pārskatu apspriešana. Šie datumi, vēl mums ir trīs sanāksmes ar iedzīvotājiem, un kuru var iepazīties ar pilnu teritorijas plānojumu. Tātad jau Latvijā saiti ir arī publikācija mājaslapā, arī četrās vietās novadā. Es skatā Pabeža bibliotekā ir grāmatas, šeit ir logā planšeta, un var izteikt priekšlikumus, vai nu turpatās Ģeolatvijā, vai nu sūtot uz Būvaldi, atsaukusti, vai nu kāds, kurš raksta, tad pa pat. Jā, paldies. Bija īsais variants. Man īsās jautājums, es vienkārši iedomājos par tiem diškopiem. Viņi tā kā, tur tas sēpjamie, bet īstenībā novadāja vairāk diškopu. Kā viņiem tās aizsardz nosauks? Kur viņi vispār ir uzskaitīti? Viņi būs uzskaitīti grafiskajā daļā. Viņi noteikti ir, kur mēs runājam par visiem apgrūtinājumiem. Jo tur ir atklāti divi dižo zoli. Tu gāzes trās, nu, krātuvi,
Un viņi, protams, privātā zemē, un es vienkārši tagad iedomājos, jo faktiski jau, nu, viņi tā, kā viņi grib. Ja diskokiem ir tā, tad jā, arī viņi nav šajā dabas aizsardzības pārvaldes datu bāzē Ozols. Vienalga viņiem attiecās ministrija noteikumi, tiklīdz koks sasniedz šo apkārtmēru attiecīgai sugai, tā viņš tiek uzskatīts par diskoku. Es saprotu vienkārši tādu pārmaiņu, ja pats par zemes īpašniekam viņš var atkļūt par ozolu, no kas viņam? Viņš varētu, protams. Es nezinu, viņš nedrīkstēja mikroklimatu izmainīt, viņš nedrīkstēja izcirst, tur jāskatās tajos noteikumos. Jā, 10 metri ap vainumu pie tā aizsargjosla. Bet es domāju, ka nāk trakti. Mēs parādām tos diškokus, kas ir ozolā šajā apgrūtinājuma parkē. Tā tāds ir 200 kaut kas. Un, protams, ka visas tīpa šeit ir dabas teritorijas. Lūdzu, lūdzu. Ar seju gluži nebūs, jā? Vēl līdz bijušajai robežai. Jā, P6 satura. Drāsvēlī. Mums ir Aino plānā iezīmēts līdz pat biķernieku, kurai ielai. Nē, līdz pašai robežai nebija jēga, bet līdz tai ielai. Līdz pēdējai. Nu, apdzīvotāju, visām apdzīvotām vietām cauri. Jā, cauri apdzīvotām vietām. Jā. Šobrīd izpētājs ir ļoti būvāri. Patiec, man tiek kādi uzskatīt valstīmi. Man ir ļoti prasībā. Ne tā vajag. Viņi vajag mācāties. Bet Nu, tieši tā, bet pavisai cilvēcis, es ceru, nu, droši vien, ka kaut kad nākotnē, bet ņemot vērā visu to turistu plūsmu, no Siguldu Bīriņi, un tad no Bīriņa ceļu uz Saukstiem, faktis tur visvairāk pārvietojas, kas ir gan noslogot ceļš. P6 malā redz, tu brauc vispār tieši augumus. Bīriņi nav P6, P6 šis radars ceļš. Bet es saku, viņš varētu būt jebkurš, jā, bet, nu, protams, ka tā vēlmi jau tāda ir, bet, nu, tie ir daudz, daudz miljonu, un tas ir faktiski valsts uzdevums. Tā, tas veidosies tāpēc. Sāsmoni,
viņiem sarkanā līnija, viņi var izbūvēt jebkas. Jā, un bīriņ ceļš būs cits. Tas ceļš būs tas ragāts. Tas ceļš. Jā. Labi. Tā. Jā, dēļ tik kārtā. Tā. Nē, droši vien, ka mēs vajadzam to oficiālo daļu. Jā, ja kādam jautājumu, mēs varam pavēlēt tādu kartu vaļā. Paskatīties, ja mēs būži. Paldies! Jā, paldies! Es domāju, ka visi mobili cilvēki un zinu, kur atrast materiāls. Un vēl ir laikas, to praktiski ir uz nostāju. Jā, jā. Cik liels? Cik liels?